Re! Viss ēters ir te! Kā jau solījām par mākslām, arī turpināsim. Laiks iet strauji, ne tikai šeit rīt panorāmā, bet vispār šķiet, ka nu pat vēl šī grupa debitēja. Nu pat vēl Supernovā uzstājās, šogad uzvarēja un jau parīt dosies ceļā uz nopelnīto misiju pārstāvēt Latviju Eirovīzijas dziesmu konkursā. Grupa Citi zēni pošas ceļam uz Itāliju, bet jau līdz šim gatavojoties lielajam konkursam ir pabijuši daudzās Eiropas pilsētās. Bet šorīt viņi šeit pat pie mums Rīgā. Labrīt! Sasveicinieties. Es domāju, ka jūs neesat sen redzējušies. Jā, jā. Nē, kaut kāds 5 stundas nav, bet neesat bijuši labā. Jā. Tiešām sabijuši šausmīgi daudz kopā. Neesat vēl apriebušies viens otram? Taču visu laiku jau jāceļos. Nē, es sapratu, jā. Taupieties, jā. Līdz Itālijā vajag pataupīties. Bet kur jūs esat tiešām sabijuši? Oh. Mēs sākām ar Barcelonu, tad mēs bijām Londonā, Tel Avivā, Amsterdamā un Madridē. Jā. No tādu kopā, kārtīgu... Man liekas, mazākais pasākums bija 1500 cilvēku un lielākais gandrīz vai 10. Jā. Klau, kārtīgu rock zvaigžņu dzīves garš esat notvēruši, ne? Bija garšīgi, jā, bija garšīgi. Kur jūs vairāk uz rokām nesāja vai vismaz tā sajūtā to emocionāli? Veiksmīgāk uz rokām nesāja Madridē, bet izjustāk un tā pirmā reize tomēr ir pirmā reize, tā bija Londona, jā. Jā, jā, mēs runājam. Noķert, kāda ir tā sajūta pirms tā leciena publikā? Nu tā, tajā pirms lēciena ir, es to darīšu, un lēciena brīdī ir, cerams, ka noķers. Jūs noteikti ārkārtīgi daudz dažādas intervijas un arī... 348 kopā. Cik? 348 šo 5 braucienu laikā. Tas bija iemesls, kāpēc mēs braucām. Nu tad mēs pievelkam vēl vienu ķeksīti. Jums producents skaita līdzi vai jums pašiem klādīties? Mēs paši skaitījām līdzi. Tas bija diezgan intensīvi, bet bija totāli tā vērts. Kas ir tas, uz ko liek akcentu jautātāji? Es saprotu, ka jūs, nu, jums ir savus pienākumus, savu misiju sevi jālikt priekšplānā, bet par ko interesējas vairāk? Vai jums jāskaidro par svaigēšanas tradīcijām Latvijā kaut kas arī par salātiem? Vai vispār nē, viņi interesējas par to, ko mēs darīsim ar pirmo rindiņu dziesmā. Tad viņi interesējas kā par to, grupa izveidojās. Kā grupa izveidojās, uz to mēs esam atbildējuši visticamāk visas 348 reizes. Bet ir viena ļoti patīkama ziņa. Neviens nejautāja, kur tāda Latvija ir, visi zināja. Visi zināja to, ka mums blakus ir Lietuva ar Moniku, piemēram, kas arī piedalīsies. Nu, ja mums... Forši rīti, paskat Latviju un tā, Rīga, Rīga! Jā! Visi zina, kas ir. Kā, nu, bet ko tad jūs darīsiet ar to pirmo rindiņu? Nu, jāskatās un tad jau redzēs, bet nu, laikam jau, ka var atklāt. Tas noslēpums jau ir pateikts vairākas reizes. Mēs esam pieteikušies Guinness pasaules rekordam. Diviem patiesībā. Es nezinu, vai mums abas divas apstiprinās, mēs vēl gaidam atbildi. Pirmais ir par to, ka visvairāk cilvēki vienlaikus kliedz. To vienu vārdiņu, kurš mums jāizlaiž ir, un otrais ir vispār par skaļāko kliedzienu. Kāpēc mēs to izdomājam, ka tā ir jādara? Jo visos šajos iesildošajos pasākumos, principā es varēju neizpildīt to pirmo rindiņu, jo viss kliedz līdz tāpat. Tāpēc likās, nu, okay, nu. Guinness pasaules rekords, tā būtu tāda dīvaina lieta, kuru pēc tam vecumdienās bērniem sāsīt. Man ir Guinness pasaules rekords par visvairāk cilvēkiem, kas kliedz vienu vārdu. Man bija pasākums, kur netika ieslēgts mikrofons manā dziedamajā daļā. Un paldies Dievam bija skatītāji, jo viņi pilnīgi visu dziesmu nodziedāja manā vietā. Nu, katru vārdu. Mēs braucam uz Turīnu vienkārši, nu, paskatīties, kā cits kliedz kopu ar pavadīt. Interesanti, jā. Tu uz vizuālo šarmu iznesi tikai uz skatumu. Es vienkārši stāvēju un eksistēju, klausījos kā publika dziedā. Tā arī beigās. Sajūta varētu būt. Nu, labi, bet kāda būs jūsu taktika un stratēģija Turīnā? Mēs esam piegājuši šim laikam ļoti nopietni. Mēs esam tagad iegājuši tajā pēdējā fāzē, ja iepriekš mūsu sākotnēji mūsu darbiņš uzreiz pēc Supernovas bija savākties un saprast, ko mēs gribam un kā mēs gribam un sākt kaut ko realizēt, ko mēs varējām izdarīt paši. Tad otrā fāze bija šie iesildošie pasākumi ar daudz intervijām un pēc iespējas vairāk valstīm apskatīt, kuras ir mūsu pusfinālā. Un kuras var kaut ko ietekmēt. Tagad ir pēdējā fāze, kas ir tikai un vienīgi mūsu pusfināla valsts. Mūsu lielais mērķis ir tikt atpakaļ finālā. Nu, paskatīsimies, vai sadāks. It kā viss ir izdarīts. Man nekādu pārmetumu nav mums. Man liekas, ka mēs esam visi izdarījuši, ko vien varēja izdarīt. Visi, ko vien varēja. Mēs vēl vakardien arī visdien baudījām filmēt. Jā, līdz kaut kādiem vieniem naktīm mēs vakardien skrūvējām dzeltenas bungas, jo skatuves gribējās, lai būtu precīzi šādā tonī dzeltenas bungas. Par jūsu vizuālo un par mērķu jaudu man vispār šaubu nav. Es domāju, ka lielākajai daļai visai varbūt tā Latvijā arī. Bet kā vispār ir ar to konkurenci un tās izvērtēšanu? Jo beigās mēs zinām, tur reizēm kuku,
auditorijai kaut kas aiziet subjektīvi. Ah, iepatikās secība ne tāda, vēl kas cits. Tā ir Eirovīzija. Nu, tur, nu, tu nevari izrēķināt visu droši. Man liekas, skatoties no malas, cik mēs ļoti daudz dalībnieku, nu, citus satikām, citas valstis un skatoties īstenībā konkurence diezgan nopietna šogad, bet līdz ar to tas ir ļoti pozitīvi tādā ziņā, ka mēs vienkārši ceļam šo līmeni un nav daudz kaut kādas joku dziesmas un kaut kādas mistiskas dziesmas, bet šogad ir tiešām ļoti daudz kas kvalitatīvs. Mums vakardien sanāca daudz dziesmas paspēlēt arī savā versijā un bija diezgan forši. Līdz jums to ir kādi favorīti starp Katram atšķirīgi. Man ir Spānijas dāma, visas lūst, kūst, man ļoti patīk. Nu, tur jā, mēs viņu redzējām arī dzīvē, tur nav variants. Skaties un kūst, bet manā gadījumā tā ir Norvēģijas abūferi, kas ir vilki. Tie ir divi dzelteni vilki ar astronautu fonā. Jā. Pilnīgs kosmos. Bet ļoti augsts līmenis. Nu, jums katram ir savi favorīti. Iedomāsimies, kas vēl būs Latvijas publikai, kas skatīsies un visai Eiropas publikai. Jā, tas favorīts droši vien, ka nosaka ārkārtīgi daudz dažādu neprognozējumu. Lietuvas dāma. Monika, jā, tā ir mūsu. Monika, sirdsmīļā Monika mūsu, jā. Mēs viņai dziedam katru reizi sirdsmīļā Monika, un tā ir, jau, mums viņa tapus par ļoti tūlu draugi jau ir. Jā, Lietuva jau ir mūsu pusē. Jā, tas jā. Ir skaidrs. Atliek vēl tikai. Un arī nezinu, kāpēc, bet Anglija, jo mēs bijām Londonā, un tur mums reāli uz ielas gaidīja, tā kā cilvēki un nāk un fotografēs. Mēs vienkārši nesaprot, kas notiek, tāpēc, ka mēs esam reāli Londonā un ne, mūs atpazīst. Laikam, ka vispār mums bija tāds kultūršoks, mēs ierodamies jebkurā tā kā no ārzem braucieniem un cilvēki vienkārši tev noķer pie rokas pie lidos. Kā tas nākas, ka jums pa priekšu iet jau tagad atpazīstamība? Bet bija godīgi, ne? Es nezinu. Tas ir ļoti interesanti. Kļaviņš zina telefonu numurs visiem. Kļaviņš visu saka. Ir apzvanīti fani, viņi būs šeit un šeit tad un tad. Nosaukums paliek latviski? Jo. Kā turīnā izrunāts? Tad jau citizēni viņi parasti saka. Mēs jau spāniski noskaidrojām, kā ir. Otras čikas tā bija. Otras čikas. Itālis bija šādi, otras čikas bija spāniski. Es domāju, kaut kā citizēni. Spāniski jau arī tur ir. Vienīgais, ko viņi nekad nezināja, tas ir viena intervija bija parasti citizēni. Citizēni. Nu ko, sarunu noslēdzot, ko redzēsim uz skatuves? Ko jūs darīsiet uz skatuves? Balīt enerģiju un to, ka mēs daram visu, kas ir mūsu spēkos un pārtiem. Daudz kustību, jā. Daudz kustību. Viss ir atstrādāts līdz pēdējai sekundēm. Man liekas, ka mēs sapratām to, ka horeogrāfijas mēģinājumi ir labi noslēgušies tajā brīdī, kad mūs varētu samainīt pilnīgi visas vietām un mēs varētu izdarīt vienu otru kustības. Un tas ir tas brīdis, kurā tu zini to, ka jā, mēs esam gatavi. Katrā ziņā ir horeogrāfija gan mums ļoti daudz, gan arī būs arī kamerdžojiem. Tur viss ir jāzina. Kamer kungiem nosūtīt ir kustība plāna, tādas kartas, kur viņam jābūt. Viņi būtiski, jā. Neļausiet iesīkstēt arī Eirovīzijas tehniskajiem personālajiem operatoriem. Ļoti labi, Malaiš. Nu, paldies, ka atnācāt šurīt. Mēs noteikti visus četrus katram, un cik tur ir tad īkšķīšs arī tur vēl tā. Pažņaudīsim, jā, īstajās. Viss tur, jā, viens otru. Un lai jums tā jauda, vai, saudzējiet jums muzikāli īkšķi tomēr. Un lai tās jaudas, enerģijas un deksmes, kas jums ir visu laiku bijis, pietiek un ar uzviju vēl īstajā brīdī izšauj, tad, kad lielāk. Būs, jā. Paldies. Veiksmēji, kāds tāds apstādās, lai esi bija forši. Moj bien, titi vēni. Titi vēni. Otras čikas.